Eiropas Savienība vakar paziņoja, ka izveidojusi humanās palīdzības gaisa tiltu, lai laikā, kad turpinās Izraels un grupēm Hizbalā bruņotais konflikts, Libānā nogādātu palīdzību. Tikmēr Izraels premjeras Benjamins Netanjahu ir brīdinājis, ka Libānas iedzīvotājiem draud posts un ciešanas, ja kāds jau pieredzēts Gazas joslā, ja viņi neatbrīvos valsti no kaujinieku grupējuma Hizbalā. Gan par saspīlējumu to austrumu reģionā un iespējamiem risinājumiem, gan citām ārlietu dienesta aktualitātēm šorīt saruna ar ārlietu ministru Baibu Braži. Labrīt. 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 Vai tas, kas notiek tuvajos austrumos pēdējā gada laikā, ir jūtami intensīvāk un bīstamāk nekā tas ir bijis iepriekš, ja mēs tieši runājam par starptautisko attiecību un no tiesību viedokļa? Grūti pateikt, teiksim, kā cilvēces vēsturē kopumā tas ir bijis, bet katrā gadījumā no pēdējo gadu desmitgažu laika, jā, tas ir būtiskākais saspīlējums. Un tas, ko mēs redzējām, kas vizualizējās 7. oktobrī pagājušā gadā ar Hamas uzbrukumu Izraēlē, pēc tam 8. oktobrī Hizbollah raķešu triecieni sākās pret Izraēlu. Tā spirāle, ko mēs esam redzējuši, ir attīstīsies tālāk un šobrīd neapšaubāmi Amerika, Francija, Eiropas Savienība, citas valsts, tiešām Ēģipte, Katara mēģina iesaistīties un darīt, ko var, lai to visu vismaz piebremzētu, lai tas neizvēršas par valsts pret valsts karu. Par Libānu šobrīd, jā, situācija ļoti sarežģīta. Mēs zinām, mēs paši evakuējām savus cilvēkus no turienes, kuri vēlējās atgriezties. Pagājušās nedēļas nogalē apmēram 500 000 vēl cilvēki jau ir meklējuši patvērumu dažādās vietās, ir pārcēlušies uz Jordāniju vai iekšējā Libānā citās vietās. Hezbollah tīkls, protams, tur ir militārais spārns, tur ir civilais spārns, politiskais spārns, tā organizācija nav gluži visa teroristiska, bet nu, tomēr tie tīkli savstarpēji, kas ir bijuši sasaistīti, nav bijuši labēlīgi ne valsts attīstībai, ne pašai teiksim, politiskajai stabilitātei arī Libānā. Un to arī paši libānieši atzīst. Tā kā no vienas puses tā doma ir, ka šis palīdzēs Libānai atgriezties pie tādas kārtīgas pamatīgas valsts attīstības ceļa, noscīti pēc tam, ka beigsies jau tāds bruņotais sasprindinājums. Vai tu nebūs šis iznīcināts un vēl būs grūtāk sasroties? Bet no otras puses tieši tā precīzi bažas par to, ka infrastruktūra būs tik tālu sārdīta un pārvaldība tāpatās nebija labi, ka būs ļoti grūti atjaunot gan valstī, gan pārvaldību, gan kaut kādas darbojošās struktūras. Tā kā nu, tas ir tāds, tiešām paši atcerēsimies, Libāna bija viena no labākajām valstīm reģionā, bija attīstošās labi pārvaldīta valsts ar izglītotu cilvēku sastāvu. Nu, šobrīd tā situācija mēs redzam, kāda viņa ir. Nu, jūs jau ar Libānu principā šobrīd arī tādā pagātnes formā runājat un arī pieteikumā Gusts minēja, ka Benjamins Netanjahu teicis, ka Libānas iedzīvotājiem draud tātad posts un ciešanas, kāds jau pieredzēts Gazas joslā, ja viņi neatbrīvos valsti no kaujinieku grupēm Hizbalā. Kā jūs teiktu, vai visai droši var prognozēt, ka Libānas civiliedzīvotāji ies bojā tāpat kā Gazā? Ziniet, es negribu spekulēt tik nopietnos jautājumos, tas būtu ļoti bezatbildīgi no manas puses. Domāju, mums visiem galvenais uzdevums tiešām, sākot ar ASV, citām valstīm Eiropas Savienībai, mēs pirmdien tiekamies Eiropas Savienības valstu formātā, ir nodrošināt to, lai tas nenotiek, lai civili iedzīvotāji neiet bojā, lai pēc mazāk būtu, lai pēc mazāk, cik maz iespējams kaut kādi zaudējumi tajā daļā, kas neatiec tieši uz Hizbollah. Bet sadzird tās balsis konfliktā iesaistītās puses? Jūs pieminējat, ANO ir starptautiskā organizācija, aicinājumu saucienu valstis atsevišķi dara kaut ko, lai piebremzētu konfliktu, bet varbūt dara kā darīdami tie, kas tur ir iesaistīti. Nu, pastāvīgs tas dialogs. Pastāvīgs dialogs ir gan starp izlūkdienestiem. Burns kungs no Amerikas puses strādā ar saviem avotiem. Vakar prezidenta Baidena telefona saruna bija ar Netanjahu, tā kā Tas viss notiek tādā pastāvīgā režīmā. Tas nav tādiem, kad pēkšņi kāds kaut ko dara vai kāds kaut ko nedara. Tas ir ikdienas tās darbs vienlaikus neapšaubām. Tas draudz Izraēlai ir reāls. Nu, mēs redzam 10 000 raķešu, kas tiek šauts pret Izraēlu. Nu, tas nav kaut kāds iedoms, tā ir realitāte. Ja? Tā kā tādā ziņā mēs, protams, respektējam Izraēlas tiesības aizstāvēties.
Bet kā attīstīsies situācijas, tiešām spekulēt negrib. Skaidrs ir tas, ka Irāna nav spēlējis konstruktīvu lomu nevienā brīdī, ne iespējojot Hamas, Hezbollah, Hutīs sarkanajā jūrā. Un bez tā, ka arī ar Irānu ir kaut kāds risinājums, ka tā izbeidz šādas te darbības, arī ir grūti paredzēt, ka iestāsies. Tur tā reģionāls spriedze un tīkls pēc šobām ir ļoti plašs. Bet jūs pieminējāt lietas, ka mēs atbalstam Izraēlas tiesības aizstāvēties. Loģistēs no paša sākuma tā arī teica tāpēc uzsvērts. Bet kā tur ir vai nenākas Latvijai tā diplomātiski manevrēt starp to, ka mēs tiešām atbalstam, nosodam terorismu, atbalstam Izraēlas pat nepieciešamību aizstāvēties un vienlaikus par tiem civiliedzīvotājiem, kas tiešām nevainīgi cieši un iet bojā. Mēs tā kā it kā izsakam līdzjūtību, tai pašā laikā vairamies atklāti arī viņus aizstāvēt. Es domāju, es vēl uz to konfliktu, kas attiecas uz palestīniešu civiliedzīvotāju atbalsta akcijām, kur, ja kāds politiķis aiziet vai piedalās, tad attiecīgi viņš tiek pātagots, ka tas nav pareizi. Un, nu, kā tur īsti sanāk? Tad divkosība nav vai kā? Ziniet, nu, tās tiesības un pienākumi pietiekoši skaidri noteikti. Protams, ANO harta nosaka tiesības pašai sargāties. To īsteno Ukraina šajā brīdī pret Krievijas uzbrukumu. Vienlaikus Ukraina savā aizsardzībā ir ļoti precīzi tā uzbrūk, piemēram, Krievijas teritorijā militāriem objektiem vai tādiem, kas iespējo Krievijas karu. Ja? Un dara to ar tiem ieročiem, kas ir tās rīcībā. Savukārt, tajā situācijā, piemēram, Kurskas apgabalā, Ukraina skaidri pateiks, ka tā ievēros visas humanitārās tiesības, tur ir pieaicināti visi starptautiskie novērotāji, visi ne, bet tur ir vienādai starptautiskie novērotāji, žurnālisti bijuši un tā tālāk. Un tas ir tas, ko mēs sagaidām no jebkuras valsts, kas īsteno pašaizsardzības tiesības, ka tu nevar viņus īstenot, nogalinot, nekontrolēt civiliedzīvotājus. Tāpēc arī tas atgādinājums Izraēlai pastāvīgs, ka tai ir jārespektē šīs te starptautiskās tiesības. Mēs, ko mēs no savas puses darām, mūsu miera uzturētāji ir uz robežas UNIFIL sastāvā, kas ir ANO miera uzturēšanas operācijas starp Libānu un Izraēlu. Mēs viņus neesam atvilkuši, viņi tur ir kopā ar daudzām citām valstīm. Mēs tāpat esam snieguši dažāda veida palīdzību caur ANO organizācijām, tajā, lai tiešām atvieglotu šīs te ciešanas, kas attiec uz pārtikas piegādi vai kaut kādām citām zāļu piegādēm un tā tālāk. Caur Eiropas Savienību. Eiropas Savienība vispār lielākā pasaulē palīdzības sniedzēja un humanitārās palīdzības sniedzēja. Tā kā mēs darām tajā savā situācijā to, ko mēs varam, bet, protams, Izraēlai ir tiesības uz pašaizsardzību. Tās eksistence tuvajos austrumos, nu, tas apdraudējums viņai ir reāls. Ja? Ir vesela rinda valsts, kur neatzīst Izraēlas valsts tiesības vispār pastāvēt. Ja? Nu, saprotiet, tas nav nekāds akal tāds iedomāts konstrukts. Bet tas mērķis līdzekļus attaisno, iznāk tomēr tā. Nu, tas ir tas, ko jūs sakat. Nu, es saku, ka nekas nav tik vienkārši. Es saku to, ka ir, protams, apdraudējums Izraēlē ir reāls, un mēs to respektējam. Nu, tas nav iedomāts apdraudējums, to mēs visi zinām. Arī tās iedzīvotājiem un daudzie 10 000 raķešu, kas tiek šauti. Ja? Tas nav tikai, tiksim, politiskā konstrukts. Bet vienlaikus Izraēlē ir jārespektē šis te starptautiskais ietvers, kurā tā darbojās. Un tā nevienmēr to dara. Nu, tā tas ir. Vēl kāds jautājums, par kuru, protams, mēs nevaram nerunāt, kā vienmēr dienas kārtībā ir par arī palīdzību Ukrainai. Kāds pašlaik ir galvenais fokus ārlietu dienestiem strādājot pie atbalsta šajā valstī? Jā, jūs redzējāt, ka Ramšteins tikšanās tiks pārcēlta, kas bija valsts vadītāja līmenī domāt, arī prezidents Baiden bija plānojis ierasties, bet šajā reizē nevarēs, tā kā to plānos citos laikos. Vienlaikus ir vairākas nepieciešamas lietas Ukrainai, protams, ieroču vajadzības, tas nekur nepazūd. Vienlaikus tā situācija arī pašā Ukrainā mainās. Ukraina diezgan daudz ražo pati, ne tikai dronus, bet arī citas ieroču veidus. Un attīstīt, palīdzēt Ukrainai attīstīt un aizsargāt šīs te pašu spējas, tas ir svarīgi. Plus nodrošināt piegādes, kas tā ir vajadzīgas. Un arī jūs redzējāt, Latvijas premjera bija Ukrainā, un arī mēs sniegsim nākamo palīdzības paketi. Plus, protams, nāk ziema,
un Krievijas uzbrukumi enerģijas infrastruktūrai ir bijuši ļoti nopietni. Šobrīd arī pēc tās mums bija specifiska šim jautājumam veltīta tikšanās Ņujorkā no ģenerālās asamblejas laikā, ko organizēja Itālija kā G7 prezidentūra kopā ar Ameriku, kur bija pilnīgi skaidri parādījās, ka Ukrainas enerģijas ražošanas kapacitātes šobrīd ir 1/3 daļa no tā, kas ir vajadzīgs. Un tur ir vairākas lietas, uz ko šobrīd tiek strādāts arī no Latvijas puses, mūsu gan uzņēmumi, gan enerģijas kompānijas, gan ziedotāji, gan visi ir iesaistīti, ir nelielie ģeneratori, salīdzinoši nelieli ģeneratori, kas ir nepieciešami dažādās vietās valsts teritorijā, ja, ka ne tikai koncentrēt lielajās enerģijas ražošanas, vai tās ir termoelektrostācijas vai hidroelektrostācijas, un tās mēģināt atjaunot, bet iespējami dispersēt iespējami dažādotās enerģijas piegādes, atjaunojamie resursi, degvielas, transformatori, tiksim, vesela rinda ļoti praktisku lietu, ko nepieciešams nogādāt, piegādāt, lai tā ziema tiktu izturēta. Jo tas, uz ko iet Krievija, mēģina padarīt lielākās pilsētas neapdzīvotas. Ja, mēs redzam uzbrukumus Harkivē, mēs redzam uzbrukumus austrumos. Mēģina ieņemt zināmu daļu atkal pirms ziemas sākuma, pirms lielo dubļu sākuma Ukrainas austrumos. Un tādējādi nostiprināt savu okupācijas režīmu lielākā daļā teritorijas. Nu, īsti tas Krievijai neizdodas, tikai atsevišķus ciemus pilsētiņas tā ir varējusi ieņemt, nestoties uz milzīgiem spēkiem, ko tā ir veltījusi šajā rudenī. Jā, un ziemas periods uz šabām ļoti smags arī iezīmējis, bet ja mēs skatāmies uz tādu diplomātisko, ārpolitiski nozīmīgo, Latvijas, ASV prezidenta vēlēšanas, kas tepat jau arī tad tuvojas, vai to ģeopolitisko kopainu varētu būtiski pamainīt, jo mēs zinām, tas ir būtisks spēlētājs visos šajos konfliktos iesaistīt, gan par tuviem austrumiem, gan par Ukraiņu runājot. Jā, visi gaida savā ziņā to ASV vēlēšanu periodu tā kā tādu datumu, tā kā tādu atpestīšanu vai burvju kociņu, ka tas tagad visu atrisinās. Vai sarežģīts, būtu otrādi? Es domāju, ka tās vēlēšanas, vēlēšana rezultātā tiks ievēlēts prezidents, tas būs jauns prezidents, jebkurā gadījumā, jo prezidents Baidens vairs nekandidē. Un tajā brīdī, kad tiks ievēlēts, tad arī strādāsim. Jo šobrīd, teiksim, spekulēt par to, kā būs, ja būs, kā būs, kad būs, mēs to nedarām. Bet tas, ka Krievija cieši reālus zaudējumus, kā visu laikā, bija lielākā zaudējuma diena. Pagājušā nedēļā pārpa 1200 bojāgājušu karavīru nogalināto karavīru Krievijas sastāvā un smagi ievainoto. Tā tas ir. Tā kā, nu, es saku, no vienas puses Ukraiņiem ir grūti, bet Krieviem arī nav viegli. Paldies, ka ieskicējāt par aktuālo gan Ukrainā, gan tuvajos austrumos. Protams, dienas kārtībā arī daudz citu jautājumu. Es saprotu, Šveice arī dosities. Jā, šodien ir Šveice. Tieši arī izrunāsim ar Šveices ministru par miera samita turpinājumu, kāda ir situācija. Šveice ir arī ANO drošības padomē šo mēnesi prezidējošā valsts. Tā kā gan no viņiem, gan no mūsu puses arī pateikt Šveicē paldies par lielo ieguldījumu. Pamanījāt bērnu slimnīcā vairāk miljonu vērts bērnu vēža skrīninga un prevencijas centrs. Tā kā dažādas lietas. Nākamnedēļ ir ārlietu padome, nākamnedēļ ir vispārējo lietu padomes tikšanās, ir premjerē Eiropa padome. Arī visi šie jautājumi tur tiks apspriesti. Tā kā aktīvākais diplomātiskās darbības posms faktiski. Darbs turpinās. Paldies par interviju, ka radāt iespēju būt pie mums arī šajā rītā.